Lai arī vidēji gada laikā tiek ziedots vairāk nekā 20 tūkstoši litru asiņu, šis ir nebeidzams aplis, un asiņas būs nepieciešams vienmēr. Tā skaidro Valsts asiņas donoru centrā. Mēs nekad nezinām, kādā dienā, kāda pacienti, cik smagi būs ārstniecības iestādēs. Vienu dienu mēs skatāmies šis asins konkrētās grupas stabiņš ir pilns, bet nākamajā dienā viņš jau var būt pilnīgi tukšs, jo ir bijuši viens vai vairāki smagi pacienti, kuriem ir tieši pārlietas konkrētās asins grupas asins. Nododot asins, tās tiek izdalītas trīs daļās – plazma, trombocīti un eritrocīti. Egita Pola atzīmē, ka svarīgs aspekts ir tieši sarkano asins ķermenīšu īsais derīguma termiņš, tāpēc donors nevar uzrunāt ar lielu akciju. Ziedotāji jāuzrunā pastāvīgi. Plazma, šī ir tā baltā daļa, derīgi ilgāk līdz trīs gadiem. Trombocīti ir derīgi tikai 5 dienas, un tas ir ļoti nozīmīgi. Un eritrocīti ir derīgi 35 dienas. Un tas arī nosaka to, kāpēc mēs nevaram, teiksim, ar kādu lielu akciju vienā dienā šos krājumus būtiski papildināt, jo tad mums tam varētu nebūt tik daudz pacientu, varētu nebūt pieprasījumi, bet mums ir donori jāuzrunā pastāvīgi. Valsts asins donoru centrā RTV stāsta, ka visbiežākais donoru pieplūdums novērojams katru gadu tieši decembrī, kad noris daudz labdarības akciju un kad cilvēki vairāk izjūt vēlmi palīdzēt. Gadā mums atnāk kaut kur 51-52 tūkstoši reižu donori. Ar šo daudzumu mēs arī spējam nodrošināt ārstniecības iestāžu pieprasījumu. Tas ir tas skaitlis, kas ir šobrīd optimāls. Palīdzīgas rokas sniegšana ir viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc cilvēki dodas nodot asinis, taču katram tas var būt atšķirīgs. Es ļoti ilgu laiku jau briedu tam, ka es gribu nodot asinis, jo es nezinu, man liekas, man tāda sajūta, ka es varu kādam palīdzēt. Tas, laikam, spēlē to lielāko lomu. Man pašam personīgi ir tāds uzskats, ka mašīnai motoreļi ir jāmaina pēc 10-15 tūkstošiem kilometriem. Tad cilvēkam arī nenākas likt apmainīt savus ķermeņu motoreļi, kas ir asins ik pēc 3-4 mēnešiem. Asins donoru centrs ir sācis darbu, lai jau tuvākā gada laikā izveidot donoru portālu. Kā būtiska sadaļa šajā portālā būs arī šī atgriezniskā saite, respektīvi tajā brīdī, kad konkrētā donorā asins krājums dosies uz slimnīcu glābt kādam dzīvību, tad donors saņem šo informāciju. Un tā tad varētu būt vēl papildus šī svētku diena, ne tikai tā diena, kad ir nodots šīs asins. Šajā portālā donoriem autorizējoties būs iespējams saņemt svarīgu informāciju par saviem veselības datiem, nodoto donāciju laikus un atgādinājumu par nākamo apmeklējumu reizi. Rasa Krūmiņa, Mārtiņš Balka, RTV.